Re! Viss ēters ir te! Krievijas iebrukums Ukrainā radīs arī apjomīgu humāno krīzi. Līdzās kritiskam stāvoklim vairākās apšaudēs cietušās Ukrainas pilsētās, visu valsts kopumā jau pametuši vairāk nekā 1,5 miljonus cilvēku, par to ir paziņojis ANO augstais komisārs bēgļu jautājumos. Kāda veida ietekmes sfīras pret Krieviju tiek apspriestas apvienotajās nācijās? Par to šobrīd izvaicāsim mūsu valsts vēstnieku un pastāvīgo pārstāvi ANO Andreju Pildigoviču. Sveicināti! Labrīt! Labrīt! Par to, ko mēs jau arī ziņojām pagājušās nedēļas vidū, ANO ģenerālās asamblejas balsojumā ar pārliecinošu vairākumu tika pieņemta rezolūcija nosodot Krievijas agresiju pret Ukrainu, arī pieprasot nekavējoties izvest Krievijas karaspēku no šīs valsts. Tur atgādināsim, 141 no 193 valstīm bija par. Kā jūs teiktu, kas tad ir pašlaik noticis, kas notiek tālāk? Jo cik bija pārliecinošs balsojums, tik šķiet pārliecinoši ir šīs nosodošās rezolūcijas ignorēšana no agresora puses. Jā, kas attiec uz šo balsojumu un šo rezolūciju, tas tiešām ir ļoti svarīgs tāds politisks, juridisks pamats, lai turpinātu Krievijas izolāciju visā ANO sistēmā. Un šobrīd visi Ukrainas draugi strādā uz to, lai ANO ģenerālsekretārs un ANO aģentūra pārstāvju vadītāji šo te agresoru definīciju iestrādāt visos savos darbības plānos un, protams, mobilizētu atbalstu Ukrainas tautas palīdzībai. Piektdien ir notikusi tieši drošības padomes sēde, kas bija veltīta Zaporožies kodolspēkstacijas apstākļiem un sāsinājumam ap to. Un pirmdien, tas jau rīt, būs vēl viena ANO drošības padomes sēde, kas būs veltīta tieši humanitārai situācijai, jo tiešām Ukrainas tautas ciešanas kļūst ar vien briesmīgākas, gan bēgļu kustība, gan arī, protams, šausmīgs stāvoklis pašā Ukrainas teritorijā, kur nu, būtībā skolas gada vidū bērni nevar apmeklēt skolas, ir jāsniedz masveida humanitāro palīdzību. Par to visu rīt runās drošības padome. Sarkanā krusta pārstāvji un ANO ārkārtas palīdzības drošības dienestu vadītāji. Vakar un aizvakar tika ziņots par to, ka tiks veidoti evakuācijas koridori, lai cilvēki no Mariupoles varētu pamest pilsētu, gatavojoties tam, ka Krievija to varētu pamatīgi apšaudīt. Pēc tam jau pavisam drīz nāca ziņas, ka šis pamieris ir pārtraukts un humanitārie koridori, kā reiz arī tikuši apšaudīti, cilvēki bija spiesti atgriezties pilsētā. Ko tas liecina par Krieviju, Krievijas darbībām? Nu, tas acīm redzot liecina to, ka Krievijas puse turpina eskalēt situāciju, apšaudes turpinās, un šī te vienošanās, iepriekš panāktā vienošanās par tādu uguns pārtraukšanu un humanitāriem koridoriem līdz šim nav darbojusies. Cik zināms, pirmdien, tātad jau šodien notiks vēl viena saruna kārta starp Ukrainas un Krievijas pārstāvjiem, redzēsim, kādi būs tie rezultāti, bet šis te stāvoklis ir īpaši Mariupoles pilsētā tiešām ir ļoti briesmīgs. Un, protams, ka ANO pārstāvji Ukrainas draugi šodien, pirmdien, drošības padomē turpinās izdarīt spiedienu uz Krieviju, izolējot to un spiežot uz to, lai Krievija pārtrauc uguns teiksim, turpināšanu un uzbrukums Ukrainai. Diemžēl prognozes nav labas. Bet katrā ziņā nu, mēs šo darbu šeit turpināsim neatlaidīgi un spiedīsim uz Krieviju, uz agresoru, apturēt darbību un turpinot izolēt arī Baltkrieviju ANO sistēmā. Jūs jau pieminējāt, jā, ka šī rezolūcija arī likusi tādus juridiskus pamatus tālākām darbībām arī agresoru definējot, bet kādas vispār ir, vai par to ir spriests, cik tālu ir bijis vispār par Krievijas iespēju tapt atstādinātai no ANO pastāvīgās drošības padomes locekla status vai kaut kādā citā veidā, lai šie nu, diemžēl, diemžēl Krievijai ir veto tiesības, tāpēc nu, tā ANO pēc otrā pasaules kara tika izveidota tā, ka piecām pastāvīgām ANO drošības padomes dalību valstīm ir veto tiesības uz tik nozīmīgiem lēmumiem. Bet, protams, ka citādi mēs darām visu iespējamo, lai izolētu Krieviju, lai Krievijas pārstāvi netiktu ievēlēti, lai jebkādas Krievijas iniciatīvas tiktu, teiksim, apkarotas ANO sistēmā, lai Krievijas vadītās organizācijas netiktu, negūtu nekādu atbalstu. Un, protams, tas pats attiec arī uz Baltkrieviju. Bet tiešām, šis, protams, ir garš darbs.
Tiešām tur nav nekādu vispār risinājumu. Jūs sakāt, sistēma tika tā izveidota, ka piecām drošības padomes dalību valstīm ir šī teikšana, bet nu, kaut vai tā tautu savienības, ja nāciju līgas piemērs ar PSRS izslēgšanu savukārt, mainoties situācijai, tur neko nav iespējams pat adaptēt, redzot, kāda ir reālā situācija ar agresijas izpausmēm un ar karu izraisīšanu. Nu, tagad ļoti svarīgi, ka ģenerāla asamblēja ir paudusi savu viedokli, un tagad tiešām, kā jau es minēju, mums ļoti svarīgi iestrādāt, lai ģenerāls sekretārs jau nākamnedēļ izdot tādu rīkojumu, definējot Krieviju un Baltkrieviju par agresoriem un uzdodot ANO aģentūrām vadīties pēc šāda te standarta. Nedaudz līdzīgs dokuments tika pieņemts arī pēc Krīmas aneksijas, bet, protams, nedaudz maigākā formā. Šajā gadījumā divas trešdaļas ANO dalību valstu nosodīja Krieviju, nosauca to par agresiju šajā dokumentā. Tas ir termins minēts trīs reizes. Tā kā tagad tas jāiedzīvin ANO darbā. Jā, nu, bet daudziem noteikti ir jautājums, vai tiešām Krievijai sāp tas, kā ANO to izolē, tas, kā ANO to definē kā agresoru? Nu, diemžēl Krievijas prezidents līdz šim nav izrādījis nekādu piekāpību, nav izrādījis nekādu elastību. Viņa paziņojumi nedēļas nogalē vēl ar vienu liecinu par to, ka viņš uztur savas pilnīgi nepamatotās prasības, faktiski ultimātu pret Ukrainas valsti. Tas kategoriski nav pieņemams ne Latvijai, ne Eiropai, ne arī vairākumam ANO dalību valstu. Mēs uzskatām, ka mēs visi esam suverēni un neatkarīgs valsts. Tā kā mums priekšā stāv politisks, juridisks un arī ekonomisks darbs gan ar sankcijām, gan visādu veidu spiedieniem. Diemžēl pagaidām mēs nevaram uzskatīt, ka būtu noticis kāds lūzums, bet tas nozīmē tikai to, ka mums jādubū to visi mūsu pūliņi un jāturpina sankcijas, jāturpina spiedieni un Krievijas izolācija visās iespējamās starptautiskās organizācijās, visās aģentūrās. Tas attiec gan uz... Jā. Par pūliņiem tieši un par spiedienu runājot, vai jūs saskatāt kā reāli iespēju, ka tādas nozīmīgas valsts kā Ķīna, piemēram, loma, vidutājas statusā varētu šajā brīdī tikt iesaistīt? Vai ANO vispār par to ir runāts šo valsti mēģinot uzrunāt, jo pašlaik tā pozīcija ir tāda, var nosvērties uz vienu, uz otru pusi, un kā kurā jautājumā iespējams jau pašlaik tas arī notiek? Jā, Ķīna ir arī viena no piecām pastāvīgām ANO drošības padomes dalību valstīm, un nedaudz tā Ķīnas pozīcija pēdējās divās nedēļās ir sākusi mainīties. Ja pirms tam Ķīna kategoriski piebalsoja Krievijai, tad tagad arvien vairāk tā izskan Ķīnas vēstnieka paziņojumos nu, tādas zināmas bažas, ka tomēr Ukrainas attīstības notikumi īsti neatbilst Ķīnas redzējumam par to, kā būtu jānotiek starptautiskai politikai un diplomātijai. Protams, pasaules līderi intensīvi runā gan ar Ķīnas ārlietu ministru, gan ar Ķīnas valdības pārstāvjiem. Kā pēdējās dienās šajās sarunās iesaistījies arī Izraels premjers, Turcijas premjers. Tā kā nu, tiek dažādi, protams, Francijas prezidenta loma arī būtu jānovērtē. Mēģinājumi tiek turpināti, bet pagaidām Krievijas prezidents uztur šādu stūrgalvīgu un agresīvu politiku. Tā kā vēl stāv priekšā liels diplomātisks darbs un šīs te sankcijas būs arvien jākāpina. Ko ārkārtīgi saspringts darba cēliens jaunajā nedēļā. Acīm redzam stāv priekšā apvienoto nāciju organizācija. Paldies par sarunu šorīt. Paldies par interviju. Paldies jums. Andrejs Pildegovičs, Latvijas Republikas vēstnieks, ANO un arī pastāvīgais pārstāvis šajā organizācijā.